Protams, šajās brīdšķīgās telpās mums arī pašiem no bišķiņ jāiesilst. Un pirmais dalībnieks mums ir? Pirmais dalībnieks mums ir pirmais dalībnieks un tas ir, bet pirms viņa, jūs zināt jau, ka tas būs viņš. Viņam būs nepieciešams trešais statīvs. Un skatītāja atbalsts. Viņš zina, ka viņš ir pirmais. Esna, es būšu apslims, dzīvosim klusi bez jokiem. Es bāzīšu ausīs tev batons, tu aizstiepsies klausu un nospies. Tu iesi pakaļ glāzēm, es ieraudzēšu ogas. Tu iegrimsi glāzē kā spogulī un sastāps svešas rokas. Es izlikšos it kā tā nebūtu un rātni locīšu pikses. Svešas rokas es nejūtu, bet kur te citur tās liksies? Sveša glāsta nav peļama, tie vienkārši izirst un pāriet. Šķiet, ka nemaz nemaz, cik viegli tiem uzskāp un pāriet. Dārgie cilvēki, lētie spilveni, kāpēc jūs neesat man līdzās? Kas jūs kā spalvas ir izslūcis? Kurš slepus ir paņēmis līdzi? Iekšā duras neaprakstīts stūrītis. Kurā es tevi turu. Par tevi es tur dūrītis, par tevi es atatis spilvenā duru, sastapam svešas rokas, iegrimst gultā kā glāzē, un raudzēju ogas, un zinu, ka tu mani āzē. Paldies! Jūs jau droši vien pamanījāt, ka mums nav tas kāpels šodien. Tas nozīmē to, ka Katrīna pieraksta atzīmes un žūrijai nav iespēja manipulēt ar tām. Un ir jādod tāds vērtējums, kāds, ko saka priekšā sirds. Un tad vēl jaunievedums ir šī emblēma, kas tad, kad pazudīs, tad žūrijai būs iztecējis laiks komentāriem. Tātad sākam ar atzīmēm un pēc tam es lūkšu kādam no jums vienu komentāru. 10 baisa iztēma. 7. 7. 8. 9. Kāds vēlas izteikties par Eduardu? Mēs mums šoreiz laiks dauda. Es ieliku uz vienāku atzīmi, tāpēc es arī uzmanu pateikt arī kādu vārdu. Es esmu dzirdējis, kā Eduards lasa. Viņš ir piedalījies vēl cik pēc slēmāns pirms tam. Pēc 2 gadus apakaļ, un tad viņš bija jaunāks puisis, un viņam bija, nu cik es atceros, bija tāda ļoti vienkārša naiva dzejolīša, kā vidusskolnieka raksta. Ļoti tādi patiesi un īsti, un tur bija par Aroniām, un par Liepām kaut kas, un par, nu kaut kas tāds dāba, tur bija tāds jauna zēna Juvits. Un tagad viņš ir lielāks, un viņš ir tikpat patiesi, nu, izklausās. Tikpat vienkārši, bet jau, nu, pēc jau bija dzējolis. Nu, tādā ziņā, ka tas jau pieaugušās cilvēku dzējolis, jau ar metaforām. Tā, tāpēc jau man tā patika. Paldies, Eduard. Paldies, es jūtu. Tāpēc jau tas kārtas, tas lietojušās ir laiks tiešām šoreiz limitēts. Un te man ir tāds slepenais stūrītis, kurā man nespīda gaisma acīs, un tagad es varu redzēt jūsu rokas.
Tā kā es saukšu atzīmes un tā atzīme, kur jums šķitīs, kad bija atbilstošākā Edvarda dzējai, tad ceļiet savu roku un piedalieties vērtēšanā. 10, 9, 8, 7, 6. Labi, tad pavilksim vai nu bišķiņ uz augšu vai bišķiņ uz leju. 8, 7, 7, laikam domāju, ir vairāk. Piefiksēju 7 un nākamais dalībnieks numur 2 – Meļķa.